Re! Viss ēters ir te! Šodien tiešsaistes preses konferencē par svarīgākajiem jaunumiem informēja Valsts kultūra kapitāla fonds. Viena no svarīgākajām izmaiņām ir 3 gadu cikla finansējums 2 mērķu programmām – valstiski nozīmīgi kultūras pasākumi un profesionālu nevaldības kultūras organizāciju atbalsts visās nozarēs. Būtiskākais ir tas, ka patiešām, kad ir pastāvīgs 3 gadu cikls, pastāvīgs 3 gadu skatus priekšu, un tā sistēma pamazām, es ceru, ka sākot šeit, darboties un varbūt šeit valstiski nozīmīgajās un NVO programmās tā tiks pārbaudīta, kāda varbūt ir plusi mīnusi, savu veidu pilots, un kad tā arī pēc tam uz šādu veidu ilgtermiņu mērprogrammām, kas gadu no gada, kur startē gadu no gada tie paši pasākumi, tie paši dalībnieki, un kas ir nozīmīgi, tad sāks strādāt arī tur. Pozitīvas izmaiņas, finansējuma palielinājums skars arī jaunradis veicināšanas stipendiju mērķu programmu, kurā atbalstīs 43 radošas personas. Pēdējā kultūrkapitāla fonda padomes sēdē tika nolēmts arī šo stipendijas apjomu nākamajā gadā palielināt, un ja līdz šim tā bija 800 eiro, tad nākamajā gadā ir nolēmts tātad, ka tā ir 914 eiro, piesaistot, vai pareizāk sakot, pielīdzinot to vidējai neto darba samaksai valstī. Manuprāt, tas ir tikai vienīgi godīgi, ka tas stipendijas apmērs ir kaut kādā veidā, ko saņem kultūras cilvēks, ir kaut kādā veidā salīdzināms ar to, cik saņem vidēji cilvēki Latvijā strādājot jebkurā citā profesijā. Būtiskas pārmaiņas no nākamā gada skars arī paša Valsts kultūrkapitāla fonda finansējuma sistēmu. Tam vairs nebūs fiksēts finansējums no valsts budžeta, bet tas būs piesaistīts akcīzes nodoklim. Lai gan šķietami šī ir tāds ļoti liels ieguvums, bet savulaik, kad kultūrkapitāla fonds tika izveidot šie te procenti no nodokļiem, kas aizgāja kultūrkapitāla fondā, bija ievērojami lielāki. Ja mēs būtu saglabājuši to modeli, kas bija sākotnēji, kultūrkapitāla fonds būtu, tas finansējums būtu 2 līdz 4 reizes lielāks. Pieteikumus 4 mērķu programmās iespējams iesniegt līdz 26. novembrim. Anete Ašmane un Pēteris Barkēvičs, Latvijas televīzija.